Bet plūdu nodarīto postījumu likvidēšanai Jēkabpilī valsts atvēlēs virs 2 miljoniem eiro. To šodien pēc sadarbības padomes sēdes paziņoja ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Vaļņa stiprināšanai gan šogad jāveic dambja betonēšana, kas varētu izmaksāt vēl lielāku summu. Turpina Dinija Iemeļjānova. Pavasara palika vēl tikai gaidāmi, un tas rada bažas, atzīst Jēkabpils mērs. Šobrīd ledus vižņi nedaudz sablīvējušies pāris kilometru attālumā no pilsētas. Lai gan nozīmīgākais paveikts janvārī, nelieli iekšējās vaļņa puses stiprināšanas darbi turpinās vēl joprojām. Šobrīd mēs redzam, ka ūdens plūsma papakšu notiek, jā, bet tiklīdz tā masa piestāsies ļoti daudz, viņa priekšņi var kaut kur sablīvēties, un tad būs problēma. Ja? Jo vīžņi iet visu laiku šobrīd atkal. Šiem darbiem un janvārī pārdzīvoto seku postījumiem, bojātiem ceļiem, kanalizācijas infrastruktūrai tiks piešķirts finansējums no valsts budžeta līdzekļiem. Mēs atbalstīsim kaut kur virs 2 miljoniem eiro piešķirt no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, lai sektu tos rēķinus, kuri līdz šim ir jau samaksāti vai kas ir vēl darbi, kas turpinās. Pamatīgākas aizsargbūves celšanai finansējums tiks meklēts Eiropas fondos. Tam būs nepieciešami vismaz 10 miljoni eiro, un būvprojekts varētu būt gatavs maijā, pastāstīja Jēkabpils mērs. Dambja stiprināšana pret nākošajiem plūdiem, kas varētu būt, pieņemsim, rudenī vai nākošu ziem, un tā ir betonēšana. Ja? Nu, dambja sagatavošana betonēšanai. Šogad varētu paspēt veikt apmēram 60% nepieciešamo darbu. Dinija Jimļanova, Latvijas televīzija.